cilvēki saka, ir labas reklāmas un ir ļoti sliktas reklāmas. Jūs redzējāt to aizbergu? Nē, kāda aizbergu? Īsāk sakot, pie akmens tilta nolika Džeki aizbergu. Viņiem bija tā bija knaba akcija, kad korupcija ir tikai aizberga redzamā daļa vai kaut kas tam līdzīgs, kaut kāds būšits, un uztaisīja tam tādu kā mesidžu un nolika aizbergu. Viņi, un tie cilvēki, kam viņi pasūtīja, es 100% saku, viņš no Makroflex taisīts. 110%. Kā tu, Iver, kāds izskatās Makroflex izpūsts pēc divām, trijām dienām? Pēc sildiem. Viņš vienkārši paliek čuru dzeltenā krāsā. Un tur tagad tad tur peldēja pie tā akmens, tu savai tāds vienkārši milzīgs čuru dzeltens. Pēc sūda izskatās kalns. Viņš pēc aizberga izskatījās pirmās divas dienas. Čo tāds porains riktīgi. Čupa nolikt. Jā, milzīgi čupa. Nu, reāli milzīgi čupa. Pterodaktils kaut kā. Kā es domāju, kāds izvākšina no ūdens arī. Un tas ir pats interesantākais, kad tad viņi saprata, ka viņš izstās pēc sūda un viņu aizvāc prom. Un tad viņš vienu laiku mētājās Daugavā kaut kur krūmos. Tad tur cilvēki teica, ka viņš ir krūmos, viņš traucē, tad viņu aizvāc prom. Tagad viņš stāv zem dienvidu tilta. Un kaut kāds huligāns ir ar grafitī, kaut kāds plakoni, viņam kaut ko uzpūtis virsū. Tad milzīgi dzeltena. Tas ir briesmīgi, actually. Tas ir nereāls, mieklīgi. Es domāju, cik wasteful tā kā vienkārši. Jā, tas ir tik wasteful. Tas ir, tu uztaisi, ķipa, mēs uztaisīsim tik dziļu reklāmu, kad tā ir tikai aizberga redzamā daļa, viņi noliek kaut kādu putaplastu sūdu upē, kurš paliek pēc trīs dienām dzeltens, tad viņu nav kur likt, pēc tam viņu mētā Daugavā pa visādiem krūmiem, un beigās viņu noliek zem dienvidu tilta, kurš ir vienkārši dārgākais tilts pasaulē, un apkur ir dahujā skandāli.